Līdz šim barības vada vēzi, ja tas bija operējams, izgrieza vaļējā operācijā. Taču, pateicoties Lietuvā apgūtām zināšanām, no arī Austrumu slimnīcā izdevies to izdarīt minimāli invazīvi. Grieziens vēdera dobuma, grieziens hruškurie dobuma un tāda ziņa, tas ir diezgan smagi. Un pateicoties sadarbībai ar Lietuvu, Kaunas universitātes slimnīcu, kur jau veic minimāli invazīvas operācijas, mums bija iespēja arī uztaisīt arī šādu pirmu operāciju Latvijā. Pēc šādas operācijas pacientam ir gan mazākas sāpes, mazāki riski brūču infekcijai, un viņš ātrāk tiek uz kājām. Vīrietis jau izrakstīts, bet ārstiem tas prasa daudz lielākas prasmes. Visa operācija notiek ar videoskopu palīdzību un ilga 7 stundas. Jāmāk šūt laparoskopiski un torakoskopiski, tad jāmāk siet diegus, jāmāk izmanto speciālus šūvējus, speciālus aparātus. Tas, protams, tas prasa. Šīs operācijas laikā uz brīdi pacientam atslēdz arī vienu plaušu, nodrošinot, ka vienā krūškurja pusē nav kustību. Tā ir ļoti sarežģīta situācija, kas prasa nepārtrauktu uzmanību. Daudz grūtāk ir noturēt narkozi pacienta organismā notiek dažādas izmaiņas. Tādā augšējā gastrointestinālā trakta ķirurgija, nu, tās ir augstākas pilotāžas, teiksim, operācija. Nu, es domāju, ka augstāk pat nav kur tiekties, jā, ja nu, nākamais solis būtu ok, mēs varam izmantot kaut kādas papildus tehnoloģijas, kā robotizēt ķirurgiju, bet šī etapa, kur mēs esam šobrīd, nu, augstāka līmeņa operācija, man liekas, ka nav. Ārsti vērtē, ka gadā tik sarežģītas operācijas būtu jāveic apmēram 10 pacientiem Latvijā, nevairāk. Aikins Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.